Re! Viss ēters ir te! Un šobrīd mums saruna ir pievienojies Rīgas Stradiņa Universitātes Eiropas studiju fakultātes dekāns Latvijas ārpolitikas institūta direktors Andris Sprūts. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Skati no Baltkrievijas patiešām ārkārtīgi satraucoši. Šobrīd vai ir iespējams prognozēt, kā turpmāk attīstīsies notikumi kaimiņos tepat? Nu, tās detaļas noteikti prognozēt nepavisam nav vienkārši. Tiešām to, ko jūs teicāt, ir satraucoši. Mēs redzam vardarbību ielās un skaidrs, ka mūsu kaimiņu valstī mēs labprāt to nevēlētos redzēt. Mēs vēlētos, lai gan šī valsts būtu attīstīta, dinamiska, gan ar mums būtu labas attiecības. Bet jāsaka, tā zinām deja vu, jeb tas, ka Baltkrievijā šī sajūta, ka lietas atkārtojās. Un mēs jau to redzējām pirms 10 gadiem. 15. Gada vēlēšanas bija salīdzinoši mierīgākas un pēc tam arī sankcijas tika izbeigtas. Bet šobrīd laikam, ka Lukašenko ir teicis, ka viņš vēlas turēt šo kristālu vāzi sev tūpu pie sirds, bet Baltkrievija vairs īsti nevēlās būt, vai liela daļa Baltkrievijas sabiedrības nevēlās būt par vāzi un arī tik turēt pie Lukašenko sirds. Un tā kā šī attīstība var jau teikt, ka ir cerības arī to, ka demokrātija uzziedēs, bet, protams, ka varbūt šobrīd es būtu piesardzīgs arī ar to. Man šķiet, ka tuvākās dienas būs diezgan trauksmainas, bet kopumā viss iespējas ir, ka Lukašenko tomēr arī saglabās savu amatu un vēl nākošos 5 gadus būs amatā, pat ja šīs atbalsts viņam jau būs stipri mazāks un tā burbuļošana būs tomēr klātesoša. Dažādos sociālais tīklos arī izskan jautājums, vai varbūt tā, ka Krievija kā tāds stabilizators dosies uz Baltkrieviju? Es domāju, ka pilnībā to izslēgt nevar, jo mēs esam runājuši arī Latvijas ārpolitikas gadījumā, ka Baltkrievija priekš mums ir zinām dilemma, jo no vienas puses mums ir jāatbalsta Baltkrievijas suverenitāte, neatkarība, lai Baltkrievija būtu kā pastāvīga valsts, bet tajā pašā laikā, protams, ka mēs gribētu redzēt to kā demokrātisku valsti. Un Lukašenko ir bijis vismaz mūsu uzturē, daudz mūsu uzturē, ka tāds zināms tomēr Baltkrievijas autonomijas suverenitātes arī garants, pat ja mēs esam akceptējuši to mazāko ļaunumu. Bet šobrīd tā vien izskatās, ka ja viņam vajadzēs turēties pie varas, tad visi līdzekļi labi. Iepriekš viņš bija, principā, bija gatavs iebilst pret Krievijas aicinājumiem, ielūgumiem uz tango. Tad šobrīd nevar izslēgt arī, ka būs, teiksim, tā Krievijas palīdzība pat arī nepieciešama. Un arī skaidrs, ka tie ir ekonomiski, Baltkrievija ir ļoti atkarīga no Krievijas. Ko jūs izcelt kā būtiskākos notikumus priekšvēlēšana laikā Baltkrievijā? Nekas jau īpaši nav mainījies. Šīs vēlēšanas nav bijušas godīgas, taisnīgas, vienlīdzīgas, ja tā var teikt. Tas, ka principā iespējas, protams, kad ir bijušas ierobežotas opozīcija, tādā ziņā ierobežotas, ka opozicionāri vai ir vienkārši izdzīt ārā no valsts vai ir ielikt cietumā. Tā kā šeit mēs redzam atkārtojumu no tā, kas notika 2010. Gadā. Un te ir tas varbūt paradoks, ka Baltkrievija tikko parakstīja arī vienošanās par tādu atvieglotu vīzu iegūšanas režīmu. Un tā vien šķiet, ka attiecības varētu būt bijušas labākas. Mums ir jāatcerās, ka aprīlī bija paredzēta prezidenta Lukašenko vizīte Rīgā. Tā ir interesanti. Šobrīd pat varbūt ir skatīties no abām pusēm, ka no viens puses labi jau ka neatbrauc, no otras puses, ko mēs šobrīd ar to vizīti darīsim, jo teorētiski tai vizītei tā kā būtu jānotiek vēl. Tā kā es domāju, šī te pretruna starp to, ka no viens puses it kā ir bijusi kustība uz priekšu attiecībās ar Eiropas Savienību, bet demokrātijas gadījumā nē. Noteikti arī Covid ir ietekmējis to kopējo kontekstu un var parādīs arī to, ka Baltkrievija ir valsts vadītājs nav vairs ar to realitāti vienmēr uz tu. Un, protams, ka tas ir viens no teiksim, es domāju, tādiem rādītājiem vai faktoriem, kas ietekmējis arī šīs vēlēšanas. Protesti tepat kaimiņos, bet protesti arī krietni tālāk uz austrumu pusi par Libānu ir runa. Un Libāna ir tā valsts, kura aizvadītās nedēļas laikā bija patiešām visu uzmanības centrā, jo katastrofa, ko piedzīvoja šī pilsēta, ir prātam neaptverama. Vakar arī notika pasaules valstu starptautiska konference. 250 miljonu eiro pat labam ir apsolīti. Tas tādā ātrē palīdzība, lai varētu nodrošināt pārtiku, medicīnisko palīdzību. Bet skaidrs, ka, lai atjaunotu postījumus, tur visticamāk, ka miljardos šī palīdzība būs nepieciešama. Tā pašā laikā šie protesti pret valdošo iekārtu un šī te situācija kopumā, tā vien šķiet tad sprādziena bīstama. Es domāju, ka tā tas ir, Linda, un jūs jau varbūt pat esat zinošāk Libānas attīstības jautājumos, bet
Skaidrs, ka Libāna ir nu viens būs bijis gan veiksmes stāsts, gan arī tāds izaicinājums stāsts. Veiksmes stāsts, ka pēc pilsoņu kara, kas ir bijis ilgstoši, ka tomēr Libāna ir nostabilizējusies, ka zinām veidā mēs tomēr varētu runājuši par demokrātiju arī. Bet no otras puses, protams, ka viņi ir bijusi arī reliģiski, politiski saraustīta un arī atentāti pret politiķiem, ko mēs esam redzējuši, arī korupcija, kas noteikti ir augstā līmenī. Tā kā, principā, šie te visi konflikti vai spriedzes iedegumi viņam arī nav pazuduši. Un es domāju, ka kopumā pasaulē, tīpaši arī Eiropai, ir svarīgi, lai Libāna tomēr šo savu stabilitāti jau tā nestabilējā reģionā, kurā turpat ir Sīrija, kur kopumā reģions burbuļo, lai tomēr saglabātu. Tā kā šī palīdzība, es domāju, ka ir dabiski, bet tas jau neatrisina to dziļākos izaicinājumus, ar ko Libāna saskarās gan tajā politiskajā, gan reliģiskajā, teiksim, plāknē. Vēl jautājums arī par Amerikas Savienotajām valstīm. Arī tur šogad gaidāmas prezidenta vēlēšanas jau novembrī. Kā jūs vērtētu prezidenta Trumpa pēdējā laika politiskās aktivitātes un arī viņa iespējamību tikt pārvēlētam? Mums jau šeit saruna bija, un es domāju, Trumps atkal atgriežas pie šī galda. Viņš ir sēdošs, klātesošs, un nekur mēs no viņa neaizmuksim. Pavisam varbūt īsi, Alans Litmans, vēsturnieks, politologs, kurš no 1987. Gada ir paredzējis pilnīgi precīzi, kurš prezidents tiks ievēlēts. Viņš arī 2016. Gadā pateica, ka tiks ievēlēts viens no retajiem, ka tiks ievēlēts Donalds Trumps, un tā, ka viņš ir kļūst par tādu zināmu guru autoritāti. Iepauzējam, viņš ir teicis to, ka Trumps šīs vēlēšanas zaudēs. Bet es varbūt nebūtu tik pārsteidzīgs ar to zaudēšanu. Nesaku, hopi, vai nav pārlikt. Tieši tā, jo varbūt pat šeit nav jautājums, kas notiek ar Donaldu Trumpu. Šobrīd daudz Amerikā uzdod jautājumu, kas notiek ar Joe Biden. Kur ir Joe Bidens? Jo viņa nemana. Jo vienkārši viņa nemana, viņa nav. Viņš ir izvēlējies taktiku, stratēģiju, veidot gan arī izvēršo politisko kampaņu no mājām, bet vai tas ir tas, ar ko var uzvarēt vēlēšanas, par to ir ļoti lieli jautājumi. Un tā kā šeit arī nu, nekas nav ierakstīts akmenī. Ja mēs skatāmies vienu no svarīgiem elementiem ekonomiku, tad tas pats Alans Litmans teica, ka ekonomijas gada sākumā šķiet, ka absolūti principā nekādi jautājumi nav Trumps tiks pārvēlēts, bet ja skatās uz ekonomiku, tad viens svarīgs rādītājs gada sākumā bija 3% bezdarbs, aprīlī tas uzaugus 15%, šobrīd tas patiesībā sāk jau diezgan optimistiski atkāpties un arī ap 10%. Un līdz ar to ekonomika, tajā 3 mēnešu laikā viņi tomēr virzās uz to pusi, kur Trumps var paziņot, ziniet, mums ir bijušas grūtības, mums ir bijušas problēmas, bet redziet, tie Joe Bidens, kas sēž mājās un es, kas tomēr ekonomiku spēj sakārtot, tad nevar pilnībā izslēgt, ka Joe Trumpam ir vēl iespējas arī uzvarēt. Pavisam īsi, vēlēšanas var tikt atliktas, to ir arī Trumps izteicies? Īsa atbilde, es domāju, ka nē. Nevar izslēgt neko, protams, ja pēkšņi ir milzīga Covid eksplozija, tad to nevar izslēgt, bet īsa atbilde, es domāju, ka tomēr vēlēšanas notiks tā, kā viņas ir plānotas.